dārza. Taisni, tagad vajag dzeltenu blakus vai zilu, lai ir krāsainība. Vienkārši vienam ah uzvārnu jābrauc, tad var sazāģēt uzreiz. Nē, nē, nu, tur T450, viņš arī zāģa funkciju pilda taču. Pa ķēdi! Vismaz Gunmans zāģē baļķus. Nu, re? Visur ir šitās pat. Brauc taisni, brauc taisni. Tu pieliet otrajā. Struka, kā viņš taisa labu. Kas tad tiem? Trauca, davai, davai. Taisni! Pat pa to risi iet, ja nestājas. Jā, es atceru skatījos, ka tu labāk. Nav nekur labāk, visi traktori risi. Kā ieliec risai šķērsām tā... Viss tevīgs očikarē, nu. Ai, nu vat tā, viss pa mierīgo vairs nav. Visi galvā. Pasaka, tur ir ideāli. Jā, jā, ideāli. Taisni, vislabāk taisni. Pa diagonāli, pa tām risām. Čau. Nu tak, vispār. O! Es sakāt džekite. Ideāli. Čakarējas kaut ko. Muļājās, jā. Un arī viņu neaizbrauc pa labāko vietu, ja rekur ir sausāk. Jā. Galvenais ot neapstāties. Nu jā. Visu laiku kustībā tādā, kaut arī mazā, bet kustībā. Paga, strīķi vai! Strīķi atnes arņu pro somu. Paga, ej, bet strīķi. Tur nebrauc, tur sliktāk. Sekundā, šo slēdā, vēl tā. Čekam. Ei, viņš jau!
jābrauc. Ritējās, jā. Kā? Viņš tur bija iztrams, izšķendējis. Tas taču pēc iztaigāja. Jo es tur arī biju, kur tu esi, kur tevis, zinu, viņš šitā iztaigājis, man tur neviens koks tāds šībais nelikā. Bet nu spēlējā. Hodiņā, hodiņā! Tālu nāk šita te. Ja šito risu. Okrēt. Šita? Jā. Bļēt līdz galam. Sēdus paši aizmūtas priekšēt līdz priekšā. Pārleca pilnīgi. Tomēr brauks pāri? Ko darīt? Nu, nu, tu var sanākt šitā. Tā ir jāvāk, jā? Tur, tad robā jāvāk. Uzpēc vēl, viņš man jāvāk. Ā, viņš man tā ir pagājās.
Višķiņ. Tas stingrs, ja? Jā. Nu, tagad būs pilnēt. Nu, kā īpaši, bišķi tur dziļāks. Visi? A, vēl viens? O!